Re, viss ēters ir te! Šā gada pirmajos trīs mēnešos jau vairāk nekā 300 meža cūkām atklāts Āfrikas cūku mēris. Tas liecina par strauju slimības izplatību, jo pagājušo gadu Āfrikas cūku mēris bija atklāts gandrīz 450 meža cūkām visa gada garumā. Visvairāk skartais reģions pat labam ir Latgale, kur konstatēta puse no kopējā saslimušo dzīvnieku skaita. Un brīdinām, ka sižetā redzamie kadri var būt nepatīkami. Pārtikas un veterinārā dienesta inspektore devusies kārtējā izsaukumā Rēzeknes novadā, kur no vietējiem medniekiem saņemtas ziņas par atrastu beigtu meža cūku. Pēdējā laikā Latgales reģionā šādi izsaukumi tiek saņemti gandrīz katru dienu, jo novērojams strauši Āfrikas cūku mēra saslimšanas gadījumu skaita pieaugums. Ikie vot upe. Da. I kur tam mēs tagad esam? Mēs esam vot tamā vot stīvrī. Tite. Šī gada pirmajos trīs mēnešos visvairāk gadījumu konstatēts meža cūkām Rēzeknes, Ludzas un Balvu novadā. Šajā pusē skarti jau teju 30 pagasti, kur Āfrikas cūku mēris atklāts vairāk nekā 150 meža cūkām. Tā ir puse no kopējā skaita Latvijā. Pirmo beigto meža cūku šogad atradām jau janvārī vai februārī. Īsti neatceros. Medijām. Redzam vārnas lidinās. Aizgājam tur skatīties. Beigta meža cūka. Apstaigājam vēl apkārtni un kopā atradām 6 gabalas. Šī jau ir 10. Lai konstatētu, vai meža cūka ir inficējusies ar Āfrikas cūku mēri, tai jāpaņem analīžu paraugs. Nomedītām meža cūkām tās ir asinis, savukārt dabā atrastajām jau beigtām stobra kauls. Analīzes katrai nomedītājai meža cūka ir jānodod no 2014. Gada, kā tika konstatēts Āfrikas cūku mēris. Straujā Āfrikas cūku mēra izplatība skaidrojama ar meža cūku populācijas pieaugumu Latvijā. Lai situāciju risinātu un slimības izplatību ierobežotu, pagājušajā nedēļā veikti grozījumi medību noteikumos, nosakot, ka meža cūkas turpmāk būs nelimitētie medījamie dzīvnieki. Mednieki tādas medības saimniecības nepareizi medī meža cūkas. Un kāpēc? Tāpēc, kad jāmedī būtu vairāk sivēni, un otrs ir, mēs redzam tendenci, kad taupa sivēnu mātas. Un jo, kā es minēju, jo līvāka populācija, jo vīrusam ir vairāk, kur izplēsties, sev parādīt. Jā, ja tā paskatās to visu periodu no 2014. Gada līdz šim brīdim, tad uz 17. Gadu, kad mežcūku populācija bija tiešām samazinājusies, to mēs redzam arī pēc nomedīto skaita, tad arī, protams, to pozitīvo gadījumu bija ļoti maz salīdzinot ar patreizējo brīdi. Šajos apstākļos īpaši piesardzīgiem jābūt mājas cūku turētājiem. Arī šobrīd pārtikas un veterinārais dienests veic saimniecību apsekošanu, lai vērstu uzmanību biodrošības pasākumu ievērošanai, tādējādi pasargājot mājas cūku saslimšanu ar Āfrikas cūku mēri. Mājas cūkas var saslimt tikai, kad šis te vīruss no dabas tiek ienests kūtī. Tātad, izbarojot termiski neapstrādātu barību, pļaujot zāli, zaļbarību, svaigus ābolus un visu, kas ir dabā ārā, kur var būt pabijusi slima meža cūka, kā arī, protams, pakaišus, arī mainīt apģērbu, apavus. Pārtikas un veterinārais dienests aicina nebūt vienaldzīgiem un arī turpmāk ikvienu, kurš atrod beigtu meža cūku, ziņot par to PVD vai vietējā pašvaldībā. Beatrise Jakobsone, Ervis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.